Re, viss ēters ir te! Tehniskā jaunrade bērniem un jauniešiem palīdz izprast, kā uzbūvēt dažādus modeļus un kā tie darbojas, tā attīstot tik nepieciešamo inženiertehnisko domāšanu. Tomēr šobrīd tikai apmēram 5% no visiem interešu izglītības dalībniekiem apmeklē tehniskās jaunradas pulciņus. Lai tos popularizētu plašāk, pulciņu vadītāji rīko dažādas sacensības. Un nu pat Latvijas skolēnu tehniskās modelēšanas sacensības aizvadītas Brocēnos, kur piedalījās dalībnieki no visas Latvijas. Jāskaita līdz 70 reizes, kur ir propeleri, un pasaka, ka gatavs un ejiet startēt. Iet un startēt. Tas ir brīdis, kad tā pa īstam novērtēt, kā pašam izdevies izgatavot kuģi, buru laivu, auto vai lidmodeli un uzzināt, cik ātri un precīzi tas finišēs. Uz tehniskās jaunredzes svētkiem Brocēnos atbraukuši ap 140 bērnu un jauniešu no teju 20 dažādām Latvijas vietām. Skolotājs Oskars Krauze ar saviem audzēkņiem ieradies no Jelgavas. Viņš jaunredzes namā Junda vada 4 pulciņus un uzsver galvenos dalībnieku ieguvumus no dalības tehniskajā jaunradē. Es viņiem caur to koka auto un tiem kuģiem, tā kā caur to mazliet caur to spēlēšanos, iemācu, kā strādāt ar kokapstrādes instrumentiem. Šeit kuģos ir fizika, gan arī koka auto ir fizika, gaisa pretstība un rits pretstība. Tas nav tikai uztaisīt koka automašīnīte, bet arī saprast, kāpēc viņi ir ātrāk vai lēnāk. Emīls Vanaks ar tehnisko jaunradi sācis nodarboties šī gada septembrī. Par šiem mēnešiem es esmu iemācījies darboties piemēram ar CNC lāzeri, ar visādiem instrumentiem, piemēram bormašīnu, gravējumiem, rīkiem. Man tas ļoti patīk. Šķiet, ka no papīra izlocīto lidmašīnu ielidināt mērķi ir teju neiespējami, bet nevienam vien tas izdodas. Precīzi viņas ir jāsaloka, lai nav tur šķībi kaut kas pa maliņām, viss precīzi. Un tad vienkārši jāmēģina trāpīt uz laimi. Es gūstu jaunu un arī tas, kad ar draugiem tu tā kā tur vairāk pavadi laiku kopā, jūs viens otram palīdzi un tā forši. Latvijas mēroga tehniskās jaunredzes svētkus Brocēnu kultūras centra radoši tehniskā pulciņa vadītājs Zigmunds Zaļenko rīko jau otro reizi. Viņš uzsver, lai arī šī joma ir svarīga bērnu inženieru tehniskās domāšanas attīstībā, tā joprojām lielākoties balstās uz skolotāju entuziastu pleciem. Viņa mērķis tehnisko jaunradi popularizēt pēc iespējas plašāk. Tad, ja šie svētki būs ļoti daudz un ļoti daudzās vietās, tāpat kā sporta svētki vai dziesmu un deju visādi konkursi, kur ja šie jaunieši un bērni var sacensties, iedvesmoties no viens no otra un augt un attīstīties, tad arī būsim to sasnieguši to līmeni. Kopumā tehniskajā jaunradē pēc ministrijas statistikas datiem ir apmēram 10 tūkstoši bērni. Būtībā es domāju, ka tas priekš tehniskās jaunradas varbūt ir maz, jo Latvijai kā valstī noteikti labāk būtu, ja būtu vairāk. Bet nu, labi arī tā, ka 10 tūkstoši tomēr bērniem tā interese par inženieru tehnikas pamatiem tomēr ir. Latvijas darba devēja konfederācija ir norādījusi, ka tehniskās jaunradas pulciņi ir viens no veidiem, kā risināt ielgušās problēmas zinātnes, tehnoloģiju, inženieru zinātnes un matemātikas izglītībā, rodot valsts līmenī iespēju un motivāciju tajos iesaistīties. Pašlaik tikai apmēram 5% no visiem interešu izglītības dalībniekiem apmeklē tehniskās jaunradas pulciņus. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.